Es esmu Aigars Armānovs, Jaunatnes basketbola līgas vecāku padomes vadītājs. Un šis ir vecāku uzvedības kodeks. Atcerēsimies, ka basketbols ir attīstības un izaugsmes platforma visiem iesaistītajiem – spēlētājiem, treneriem, tiesnešiem. Tāpēc mēs, vecāki, ļausim katram darīt savu darbu un kontrolēsim savas emocijas. Cieni spēles dalībniekus, izrāda cieņu tiesnešiem, sekretariātam, abu komandu spēlētājiem, treneriem un līdzjūtējiem. Mēs visi gribam uzvarēt, bet es gribu redzēt tādu Latvijas jaunatnes basketbola līgu, kurā valda pozitīva atmosfēra. Gan laukumā, gan tribīnēs. Tiesneši mācās. Atcerieties, ka tiesneši mācās tiesāt, tāpat kā bērni mācās spēlēt. Šī spēles ir jauno tiesnešu izaugsmes platforma. Es vēlētos redzēt, kad LJBL spēlēs valda cieņpilnā attieksme pret visiem spēles dalībniekiem. Uzticies trenerim. Basketbola spēles laikā norādījumus bērniem var dot tikai treneris. Nejaucies viņu darbā. Atbalsti viņu un padara viņu darbu vieglāku. Mēs gribam Latvijas jaunatnes basketbola līgu, kur katra trenera darbs tiek cienīts. Pozitīvs atbalsts. Atbalsti spēles dalībnieks pozitīvā gaisotnē. Bez provokācijām un bez aizskarošiem izteicieniem. Vēlos redzēt Latvijas jaunatnes basketbola līgu, kur no tribīnēm atskan atbalsts un aplausi, nevis apvainojumi un kritika treneru, tiesnešu un spēlētāju virzienā. Par godīgu spēli. Atbalsta un motivē tikai tāda rīcība, kas ir saskaņā ar godīgas spēles principiem. Olimpiskās spēles ir par cieņu un godīgu spēli. Tāpat arī Latvijas jaunatnes basketbola līgās grib redzēt cieņu starp spēlētājiem, starp vecākiem un treneriem. Tāpēc, lai uzvar labākais. Emociju kontrole. Ja es ievēroju kādu nepilnību, ar pietādi ziņo par to savam trenerim, kurš risinās situāciju tālāk. Gribētu redzēt LJBL sacensībās, kur spēli vada treneri, nevis vecāki. Skaidrs prāts jauniešu sporta spēlēs ierasties alkohola reibumā vai kādu citu apreibinošu vielu ietekmē ir kategoriski aizliegts. Es personīgi kā jauniešu vecāks esmu kategoriski pret, un man būtu neizsakāms kauns, ja vecāki uz spēlēm bērni ierastos neadekvātā stāvoklī. Baudi spēli, kļūst par labāko savas komandas, treneru un bērnu atbalstītāju. Es kā motivācijas avots. Es ļoti gribētu redzēt, ka mēs vecāki tribīnēs spēļu laikā tiešām atbalstam un motivējam savus bērnus. Aicinu vecākus, radus, draugus un līdzjutējus tribīnēs šo iegaumēt un ievērot.